Tava sirds ir tavās rokās. Vēsta uzraksts sirds sarunu telpā projektā Māja Elizabetes ielā 2 Rīgā. Tajā dzirdami sirdspuksti un tiem līdzīgā ritmā nodziest un atkal parādās sarkana gaisma. Uz sienas uzīmēta rokās ietverta sirds, kas vēsta, ka rūpes par to ir pašu rokās. Veselīgi nodzīvoto mūžu gadu skaits Latvijā ir viens no zemākiem Eiropā. Sievietēm tas ir nepilni 54 gadi un vīriešiem tikai 51 gads. Tas nozīmē, ka par sirds veselību ir jāsāk domāt jau agrā vecumā. Vairāki eksperti uzsver, ka par sirds veselību ir jādomā jau bērnībā, tā gan ir vecāku, ne bērnu atbildība. Sirds veselības pazinēji teic, ka svarīgas ir kustības, pareizs uzturs un neļaušanās kaitīgiem ieradumiem. Mēs jau patiesībā ļoti daudz ko zinām, tikai jautājums, vai vienmēr mēs to arī darām. Tas ir gan dažreiz pie vainas ir slinkums, dažreiz ir arī nezināšana, bet dažreiz patiesībā ir arī pie vainas iespēja arī tikt pie speciālistiem, tad, kad jau tas ir nepieciešams. Izplatītākā sirds slimība ir aterosklerozes veidošanās, kas var izraisīt arī infarktu. To var pazīt kā sāpes vai diskomfortu krūtīs, kas var izstarot uz muguru vai kreiso roku. Sāpes parasti parādās pie fiziskas piepūles un atkāpjas aktivitāti beidzot. Sirds un asinsvadu saslimšanas Latvijā principā ir pirmajā vietā vispār. Līdz ar to arī mums sirds ķirurgiem un kolēģiem kardiologiem darba netrūkst un jāvērš uzmanību uz to, ka šie pacienti kļūst aizvien jaunāki. Līdz ar to ir nepieciešams jau laicīgi ieviest screeninga metodu. Mākslas darbu autors atzīst, ka pie ārsta bijis sen un par savu veselību rūpējas paša spēkiem. Pacientu biedrības par sirdi LV vadītāji aicina visus iedzīvotājus izmantot ikgadējas ģimenes ārsta profilaktiskās apskates. Tajās var pārbaudīt sirdi un asinsvadus, veikt asins analīzes, lai pārliecinātos par savu veselības stāvokli. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.